Olimpiskā centra Ventspils teritorijā zem nojumes katru dienu no pulkstens 9 rītā līdz 9 vakarā apmeklētājiem bez maksas ir pieejami 13 atlētiskās vingrošanas zāles trenažieri. Trenažieru zonu plānot saglabāt visu vasaras sezonu. Nemot vērā to, ka strauji uznāca siltais laiks un vēl nārā darboties, mēs meklējām tos risinājumus, kur tieši ko piedāvāt atlētiskās vingrošanas interesentiem. Un tā interese varēja redzēt, ka arī bija diezgan liela interese pirms tam jau. Un tā apskatot tās mūsu vietas, kur mēs varam bez lieliem ieguldījumiem, jo lai nebūtu kaut kādas papildus telpas, jo šobrīd telpās tas nevar notikt, telts tā nevar būt, ir jābūt tikai varbūt augšējiem pārsegumam. Tā mēs atradām šo vietu šeit zem mūsu tribīnēm. Olimpiskā centra Ventspils pārvaldībā ir trīs svaru zāles – basketbola halles, ūdens piedzīvojumu parka un pārventas svaru zāle, kuras pirms pandēmijas laika bija ļoti pieprasītas. Protams, tā nav tādas klāsts piedāvājums, kāds tas ir mūsu atletikas zālē, bet šie trenažieri ir no vieglatlētikas manēžas, kur arī mums ir trenažieri, tātad ir pārstāvēts tas galvenās muskuļu grupas. Ko tie, kam ir liela interese, kas to grib darīt, var atnākt šeit un nodarboties un beidzot dabūt to savu piepildījumu šajās aktivitātēs. Sportot gribētāju atsaucība ir liela, it īpaši vakaros. Tāpēc katru dienu no pulkstens 5 līdz 9 vakarā trenažieru zonas apmeklējumam ir iespēja veikt pierakstu, lai noslogotajā laikā visi sagaidītu savu kārtu. Pa dienu no 9 rītā un līdz 5 ir brīvais apmeklējums. Ir tikai atliek kā pašiem ievērot šos nosacījumus, jā, kā redzat, arī šobrīd šeit ir, vairāk kā 10 nav, tad var brīvi nākt un nodarboties. Un tie noteikumi, ko mēs esam izlikuši, aicinam to nedarīt pārāk ilgi, lai varbūt citiem ļaut iespēju nodarboties. Tas ir stunda, līdz stundai šī nodarbība ir. Un 10 cilvēki, jā, tālāk jau pašu vairāko, lielāko daļu tomēr gribētu uz to atbildību pašiem cilvēkiem, lai viņi nāk, esat apzinīgi, tie, kas zina, ko darīt un kā darīt, ir iespēja nodarboties. Pieraksts telefonu var atrast mūsu mājas lapā, vai arī tas ir tas pats, kas ledus skālē ir dežurants telefons. Kas attiecas uz nākotnes plāniem, Jurģis Liepainieks skaidro, ka nav plānots ierīkot papildus ārtelpu svaru zāles, bet gan cerība tiek likta uz to, ka sportiskās aktivitātes pilnvērtīgi varēs atsākties arī iekštelpās. Es visu laiku biju skatījos viņu, tad šodien ir tā pirmā diena, kad esmu iemēģinājis šo zālīti, un ir tikai pozitīvas atsauksmes par šo. Šis ir tāds optimāls risinājums, tie patiem ir stadions, un šeit pat ir zāli, tad apvienot pa stadionu, paskriet un var paskriet. Šeit apkārt un ar svariem padarboties. Nu tā, kopumā skatoties, ir optimālais un ir labāk nekā ir, kad tu vispār zālē nevar trenēties. Tad es teiktu, šis ir pat baigais bonus šī laikā, kad viss ir ārā izlikts un tikai pozitīvi var teikt par šo visu. Sakarā ar nesen pieņemtajiem ministru kabineta COVID-19 ierobežojumu izmaiņām, tagad ārtelpu trenažieru zonā drīkstēs vienlaicīgi uzturēties un sportot 20 cilvēki. Bet atgādinam, ka atlētiskās vingrošanas zonā līdz jāpaņem papīra vai auduma dvielis, ar ko notīrīt trenažieru virsmu pēc sava apmeklējuma.